Nākamgad valsts budžeta izdevumi būs par 240 miljoniem eiro lielāki nekā šogad. Tomēr visām vajadzībām ar to ir krietni par maz, un ministriem izcīnīt vēl papildus līdzekļus savām nozarēm šajās budžeta veidošanas sarunās kļūst arvien sarežģītāk. Par 2015. Gada valsts budžeta prioritātēm un arī citām aktualitātēm iztaujāsim premjerministru Laimdotu Straujumu. Labrīt! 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 Sāksim ar jautājumu, kas izriet no mūsu iepriekšējās sarunas ar Rīgas vicemēru Andri Ameriku. Viņš nenoliedza, ka iespējams nākamajā gadā, iespējams jau pēc 1. Ceturkšņa Rīgā tiks paaugstināta maksa par sabiedrisko transportu. Viņš arī norādīja, ka tas ir cieši saistīts ar šobrīd topošo valsts budžetu, tostarp arī ar Rīgas iemaksām pašvaldību izlīdzināšanas fondā un to, ka Rīga sanāk tā kā uztur citas lielās pašvaldības un pašai neatliek īsti naudas dažādām lietām, piemēram, sabiedriskajam transportam. Vai valdība domā, kā rīkoties šajā ziņā? Tas ir saistīts ar budžetu. Valdība ir nolēmusi saistībā ar budžetu samazināt iedzīvotāju ienākumu nodokli par 1%, kā arī tas bija solīts iepriekš. Un šeit ir sarunas ar pašvaldību savienību, kur pašvaldību savienība gribētu mainīt proporciju no 80 uz 20, kā sadalās iedzīvotāju ienākumu nodokli starp pašvaldībām uz un valsti uz 81,19. Un mēs prezentējam aprēķinus pašvaldībām, un tad lielākā daļa no šīm papildus ienākumiem ir Rīgai un Rīgas piepilsētas pašvaldībām. Mēs pašvaldībām esam panākuši pašvaldību savienības sapratni par cita veida kompensācijām, kur mēs varētu pašvaldībām kompensēt gan ceļu līdzekļus ceļu sakārtošanai, gan papildus 6,5 miljonus, kas aiziet uz pašvaldībām, kurām ir mazāk ienākumi. Bet runājot par un pilsētām, mēs izmainīsim citu koeficientu pa 1%, 47,53 šobrīd ir sadalījums izlīdzināšanas fondā starp pašvaldībām, kur mēs ejam lielo pilsētu virzienā un savukārt piedāvājam 48,52. Bet runājot par Rīgu, te tomēr dzīvo praktiski pusi Latvijas. Ļoti daudz Latvijas iedzīvotāji brauc uz Rīgu, piemēram, pie ārstiem, pa citām ļoti svarīgām darīšanām. Rīgas sabiedriskais transports ir ārkārtīgi tomēr nozīmīgs ļoti lielai Latvijas iedzīvotāju daļai. Un, ja tas tiks sadārdzināts, tas arī nozīmīgi skars ļoti lielu Latvijas iedzīvotāju daļu. Bet cilvēki un bērni dzīvo arī citās pašvaldībās. Un skolās jāiet arī citās pašvaldībās un jābrauc ar sabiedrisko transportu arī citur. Līdz ar to mēs nevaram nostādīt Rīgu kā galveno vai svarīgāko attiecībā pret citām pašvaldībām. Tātad, rezumējot jūsu teikto un arī mūsu jautājumu, tas sanāk, ka Rīga pagaidām īsti uz kaut kādu papildus atbalstu, lai kaut kādā veidā apturētu šo iespējamo tarifu kāpumu sabiedriskajā transportā, pagaidām cerēt nevar. Piemēram, pašvaldību izlīdzināšanas fonda. Es negribu saistīt šo pašvaldību izlīdzināšanas fondu ar šīm te transporta izmaksu palielināšanos. Tas ir vienkārši meklēt iemeslus. Bet to, ko mēs esam solījuši, ka beidzot sakārtosim pašvaldību izlīdzināšanas likumu līdz nākošā gada vidum, šis likuma atbildība tiek nodota Finanšu ministrijai. Un tiks izstrādāts jauns finanšu izlīdzināšanas likums, kur iespējams, ka donoriem kļūs vieglāk. Jo donori šobrīd mums ir 16, ja nemaldos, 16 pašvaldības, kas maksā citām pašvaldībām līdzekļus. Un lielākā no tām ir Rīga. Rīga ir lielākā kā pilsēta. Jā. Ir arī citas Ventspils un Jelgava un Valmiera. Straujums kundze, vai izdosies pieņemt budžetu līdz 1. janvārim? Kā šobrīd, par ko šobrīd liecina sarunas? Es domāju, ka mums izdosies, jo valdība ir vienojusies par budžeta plānu, kas kopumā ir lielie budžeta skaitļi, galvenie rādītāji, kas tikai jau aizsūtīti uz Eiropas komisiju, valstīm, kuras ir eirozonā, tas ir noteikts.
regulācijās, Eiropas Savienības regulās un gaidam vērtējumu, kas atnāks nu, pēc mēneša konkrēti. Starp koalīcijas partneriem principā ir panākt vienošanās par budžetu. Budžets būs 1% deficīta un 2,8% iekšzemes koprodukta pieaugumu. Un minimālās algas celšana ir no 320 uz 360, kā arī samazināts iedzīvotā ienākuma nodoklis par 1% punktu. Sarunas mums ir ar izglītības zinātnes arotbiedrību, kur es varu apliecināt, ka mums nav solījumi vismaz vienotības programmā. Es nekādus solījumus speciāli pārlasot programmu neredzēju, ka mēs no 1. Janvāra būtu solījuši palielināt algas, bet ir jau paredzēti vairāki 30 miljoni vairāk līdzekļu izglītības ministrijai, bet mēs esam uzsākuši izglītības zinātnes dažādus finansējuma modeļus no 1. Septembra. Mēs gaidām šo konkrēto modeli, kāds būs finansējums skolotājiem. Un skolotājiem ir nepieciešams skaidrs finansējums. Es atbalstu skolotājus, bet ir vajadzīgs skaidri redzēt valdībai, kā tas aizies, kā tieši tas konkrēti maksāts. Problēma nav naudā, problēma ir skaidrībā. Mēs gribam šo modeli redzēt. Un ja pēc pilota projekta gada, mācību gada, IZM būs gatava atnākt ar skaidru finansēšanas modeli, es ticu, ka valdība naudu atradīs. Tad, bet vajadzīgs skaidrs modelis. Kur ir pazudusi šī skaidrība ar iepriekšējo ministru Ķīlu, ar iepriekšējo ministru Inu Druvieti? Nu, mēs zinām, kādas bija reformas. Tur nebija palicis neviens izglītības zinātnes ministrijā viena ministra laikā. Un es neredzētu un neatceros, ka būtu skaidri piedāvājumi, bija idejas, bet nebija skaidri piedāvājumi, kā maksāsim. Ir 80 dažādas darbības jāveic, lai aprēķinātu skolotāju algu. Tur neviens īstenībā nevar saprast, skolotāji nevar saprast. Ir vajadzīgs skaidrs, precīzs modelis. Vai esat droši, ka jaunā izglītības ministra tiks galā un ieviesīs šo skaidrību? Jā, es ticu. Bet tikmēr šodien Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības vadība piedalās starptautiskā konferencē Vīnē, un tur arī ir nolēmusi informēt kolēģis, ka Latvijas valdība nepilda dotos solījumus, kā arī šī arotbiedrība ir brīdinājusi, ka tas varētu novest pie pedagogu protestiem tajā laikā, kad būs Latvijas ēra prezidentūra. Pirmkārt, valdība. Es gribu zināt, ko tieši mēs esam solījuši un ko mēs nepildam. Tieši konkrēti. Nevis vispārīgi valdība 18 dienas strādā un nekādu solījumu nav doti. Tas ir viens. Otrs vēlreiz atkārtoju. Mums vajadzīgs skaidrs finansēšanas modelis, lai būtu taisnīgs modelis. Un tur nav vainīgi skolotāji. Tur ir vainīgs tas, kas mums notiek izglītības zinātnes ministrijā jau daudzus gadus. Vēl kāda tēma ir, protams, budžeta kontekstā šis finansējums zemkopības ministrijai. Tātad 51 miljonus papildus nākamgad tiešmaksājumiem, kas visu sumējot nozīmē, ka vairāk zemnieki nākamgad nesaņems. Vakar zemnieku saimnes priekšsēdētājs mums atzina, ka lauksaimnieki nav apmierināti ar budžetu. Vai jūs izprotat šo zemnieku neapmierinātību? Nu, katrs, mums ir 230 miljoni. Un mums ir nepieciešams aizsardzībai, mums ir nepieciešams veselības aizsardzībai, mums ir nepieciešams bērnu ģimenes pabalstiem, kur būs 44 miljoni, mums ir vajadzīgs iekšlietu sistēmai, ugunsdzēsējiem, mums ir vajadzības ļoti lielas, taiskaitā zemniekiem. Un es uzskatu, ka valdība ir ļoti optimāli sadalījusi iespējas visām nozarēm, saņemt papildus finansējumu. Zemniekiem tie ir tik daudz līdzekļu, lai nebūtu zemāki tiešmaksājumi nekā bija pagājušajā gadā. Jā, runājot par šīm te kompensācijām, arī ko zemnieki saņēmuši no Eiropas Savienības, 7,7 miljonu apmērā. Papildus vēl 13, vairāk kā 13 miljonu no valsts šogad. Es saprotu, ka tātad no valdības vairāk kompensāciju nebūs zemniekiem. Nebūs, jā, tie 13, vairāk kā 13 miljoni tieši piena nozara. Bet vai palīdzēsiet cīņā par taisnīgākām Protams. Kompensācijām no Eiropas komisijas? Nu, es neteiktu vārdu taisnīgākam, es teiktu lielākām kompensācijām, jo tur kompensācijas ir tikai
trīs valstīm, cik man zina, Baltijai un Somijai. Tātad šobrīd jūs, prāt, kompensāciju sadali ir notikusi taisnīgi? Nu, pēc noteiktiem formulām kāds ir. Es nedomāju, bet tas ka... kopējais apmērs? Kopējais apmērs ir 28 miljoni par četrām valstīm. Tas, ko Eiropas komisija ir atradusi, un es uzskatu, ka ir nepieciešams lielākas kompensācijas. Un tad tā sadalē arī, es nedomāju, ka tur ir, teiksim, Somi ar kādu citu formulu tiek rēķināti. Tās formulas visiem vienādas, bet kompensācija jābūt lielākai. Valdība šodien lems par valdes locekļu maiņu trīs lielākajās ostās. Šajā sakarā valsts kontroliere Elita Krūmiņa arī ir vērsusies ar publisku aicinājumu pie jums izvērtēt šo te procesu un parūpēties par to, lai valdes nebūtu politizētas, bet lai to sastāvā būtu patiešām profesionāli cilvēki, kuriem ir skaidra pārvaldība ostu. Vai tie, kas tiek virzīti šie cilvēki, vai viņi ir profesionāļi, kuriem skaidra pārvaldība? Es uzskatu, ka tiek virzīti profesionāli cilvēki un gribētu teikt, ka tie ir, viņi ir profesionālāki pat nekā tie cilvēki, kas ir bijuši, jo nevar noliekt Baibas Brokas profesionalitāti. Viņa bija laba kā tieslietu ministre, zinoša, speciāliste, kas vienmēr bija viedoklis, tā kā es uzskatu, ka Baiba Broka ir profesionāli. Tāpat Artis Tuska, kas ir ļoti labs jurists, es viņu ilgus gadus pazīst personīgi. Un es uzskatu, un vēl tur vesā rinda, tur tiek apmainīts Ozoliņš ar Inesu, tāpēc, ka Ozoliņkungs ir atbildīgs par fondiem ministrijā un Rīgas brīvostā, tur ir problēmas ar fondiem. Līdz ar to es neredzu, ka šeit būtu sastāvu pasliktināšanas, speciāli izskatīju arī CV. Un, ja runājam arī par citiem kandidātiem, cik liels profesionāls, jūsuprāt, un speciālists ostu jautājumos ir Gerharda virzītais advokāts Edijs Vaznis, kuru virza uz Ventspils ostu? Nu, es personīgi nepazīstu šo cilvēku, bet acīm redzot, tas ir jurists, kur mums ir vajadzīgs juristi vai ekonomisti ostu pārvaldēs. Strāmis kundze, vēl runājot par kādu aktualitāti saistībā ar šo te Lietuvas bankrutējušās aviokompānijas FlyLL pieprasījumu arestēt Air Baltic mūsu nacionālās aviokompānijas un mūsu lidostas Rīga līdzekļus apmēram 58 miljonu eiro apmērā. Izteicāties, ka valdība centīsies palīdzēt šajā lietā. Kas līdz šim brīdim ir konkrēti darīts? Mēs esam vēršušies Eiropas konkurences direktorātā. Un vairākas reizes tikšanās bijušas, tāpat ir notiesniegta Lietuvas valdība. Es pat esmu vairākas reizes runājusi ar premjeru par šo un arī speciālisti runās savā starpā. Un nu, tiesvedība tas ir procesā un tiesu ietekmēt var tikai ar argumentiem, nevis ar politiskiem uzstādījumiem. Vai ir taisnība informācijā par to, ka Air Baltic patiesībā lidostā ir parādā milzu summas? Mūsu lidostai? Jā. Jums ir jājautā satiksmes ministram par viņu budžetu savstarpējo. To noteikti jātāsim, bet vēl viens jautājums, kas arī ir ļoti aktuāls pēdējā laikā. Lietuvas prezidenta Daļa Grybauskaite ir pateikusi, ka Lietuva varētu piegādāt ieročus Ukrainai. Kā jūs to vērtējat? Nu, tas ir katras valsts lēmums. Latvija atbalsta Ukrainai sniedz savādāk. Es uzskatu, ka arī speciālis mums uzskata, ka Ukrainas bruņotajās spēkos ir nepieciešamas reformas. Mēs organizējam semināru apmācības speciālistiem, kā arī medicīnas palīdzība tiks sniegta un cita humānā palīdzība. Mēs savu atbalstu virzam tā humānā gultnē. Lielas paldies! Paldies! Yes. Jauka diena! Paldies! Sarunājāmies ar premjerministru Lendotu Strauju.